esam prāmī, gaidām Tallinā termināli. Laicīgi atbraucām. Pārāk laicīgs, bet Jā. 3 stundas pirms atļaušanas. Labāk, ātrāk nekā pa vēlu. Kā man te? Viss Ričuku paņēma līdzi, laivu, visiem tentiem. Man liekas, es jau redzu krastu. Ko esam atbraukuši Marienhammā. Mēs izsēdinājām no kuģa. Viņš tagad skatāmies, kur brauksim. Vajag smuks laiks. Ka viss jūra mierīgi. Ja tā ir jūra. Tā esam klāt. Ekero reģionā. Izpētīju vietu, te pat tās var laivu mēģināt laist lejā. It kā pasaklis ir, bet saka, ka uzmanīgi var ielaist ielā, tas esot leitas. Mums mājiņa. Te padās pie viena mazāka ezera, bet tajā nevar makšķerēt. Varbūt arī var, bet tur arī zivi. Te mēs noparkojāmies. Meža vidū. Skruta. Ejam skatīties numuriņš kāds. Pīpot nedrīkst. Tur ir divas gultas, un tur ir vēl viena gulta. Silts, jā. Plīts arī, kur ir? Tā ir plīts, jā, ko mēs zinām. Tu gan viss nepieciešams. Kur ir duša? Tur vēl viena gulta. Vēl viena gulta. Mums iedeva no citu numuriņu arī. Atkal. Reku. Jā, reku ir. Super. Mēs esam priecīgi. Mēs jau esam priecīgi. Nu, reku, pirms laisties iekšā parādīšu, kādi man te jaunumi laivā. Pirmkārt, protams, reku motors jau 20 Yamaha ar hidraulisko pacēlāju. Rokas stūras vadību. Starteri ar visiem pričindāļiem. Pilnākais, kas versija kā bija. Tad attiecīgi te jau tā kā bija. Tur aķīts un visādas šteles. Tur bāka tajā vietā. Elektroankuru uzlika miņkotas. iPilotu. Pamēģināju, viss šancē baigi skaisti. Tur ir 2 aķīši, litie. 50 ampēru katrs summā 100 ampēru. No tā.
steiki būšana. Nu kā man te iet pa Alandiem, man iet diezgan sūdīgi. Es te izmeklējos pa jūras tiem divās vietās, kur tieši saistē ar jūru. Tādas saukšu viņus par fjordiem. Nu, ne fjordi, bet tie ir tādas lāstakas iekšā salās. Ūdens augsts. Vējš pūš briesmonīgi. Dzīves eholotā gandrīz neredz. Neķerās pilnīgi nekas, viena līdeka gāja pakaļ. Tā bija vispār līdeka. Nu, bet laikam bija jau astē, bija kodama pazīmes. Nu, un tagad es atbraucu uz vienu tādu iekšzemes zarnu. Tā licence man te arī derīja. Te vējš mazāks, kaut kādas miedrītes. Kaut kas izskatās, ka te varbūt varētu mēģināt. Tā ka man cerams, ka nedabūšu pa muguru. Kaut kas paņem. Blin, kaut kā rocīgi nāk. Aiz muguras kaut kas. Brexit, bet... Ko tas ir? Blin. Tu, makaroni. Treks. Drop šito gumiju vēlē. Palaidīsim arī. Kā viņš tā aizķērās? Abā, domī. Es esmu atradis brekšus, nevis līdekas. Pie tam ķerās iemetienā vienkārši aiz muguras, aiz ģibeņa. Ko lai dara? Līde, kas neķerās, ķerās brekši uz lielo gumiju. Brekši aiz mugurā. Esmu atpakaļ savā kempingā. Līdekas tādi neatrada. Ķērās šitie brekši, bet nu nevar teikt, ka viņi ķērās, viņi vienkārši cēmerējās aiz muguras. Nu, atzīšos godīgi, es arī kādu breksi paņēmu ēšanai, bet neaizkavējos tajā vietā, tur varēja pievilkt tonu ar viņiem. Viss tāds maziņš līcis, bet tur viss ūdens bija duļķī un viņi tur bija daudz, reāli daudz. Bet tas nav tā nav tā mana metoda. Ēšanai paņēmu, apēdām, bija garšīgs
Paldies zivju dieviem, bet cerība jau ir uz to līdaku. Trešās dienas izbrauciens Ālandos. Braukšu uz vēl citu vietu, izmēģināšu. Tāpēc, kad vakardienas vietā bija tikai brekši, pa seklumu zivis neredz vispār, eholotā nerāda, un arī vizuāli neredz, tā jau redzētu kaut kāds maili, bet raudu vai sīko kaut kādu zivi, jo ūdens ir dzidrs, caurredzams, līdz 3 metriem redz cauri. Rezultāts ir diezgan čāpīgs. Iespējams, es esmu nokļūdījies ar laiku, vai laiks ir nokļūdījies ar mani. Nerēķinājās, ka es atbraukšu. Biju sagatavojies, es jau biju sagatavojies. Bet neko. Vakardien brekši gatavojās uz nārstu, uzgāja to vietu. Tad ko tad brekši, protams, ka man garšo, bet tā nav tā metode un veids, ko es te gribēju sadarīt, bet braukšu tāpēc vēl uz pēdējo vietu šodien izmēģināt. Laivas neredz, makšķerniekus vispār neredz vakar. Laivas vispār nevienu laivu neesmu ūdenī redzējis. Vakar vienīgo laivu ar makšķerniekiem redzēju braucot uz veikalu. Pirmā un vienīgā. Tā ka es domāju, ka varbūt, ka nav sezona, jo visas laivas stāv krastā savilktas. Ūdenī praktiski nestāv laivas. Uz kuru pusi? Nav ne jausmas. Paļaušos uz intuīciju. Viņa jau man ir pievīlusi šoreiz. Šo braucienu jau vairākas reizes. Varbūt neizpaliks arī nākamā. Mani visā šajās copis braucienā visvairāk izbrīna tas, ka kur ir zivis un kur ir cilvēki. Mājas. Visapkārt mājas. Neviena cilvēka nav. Neviens neiziet ārā, nekur nekas negrozās, neviena cilvēka. Es nesaprotu, ko viņi dara. Viņi guļ, viņu te nav, vai tās ir vasaras mājas. Viņi te atbrauc tikai vasarā, vai? Neviens nekur ārā, neko nekustās, mašīnas kaut kādas pabrauc šur tur. Un par zivīm arī. Ūdens, pleķis, viss, neviena vilnīša, neviena tāda, kā vismaz pļunkšķītis kaut kāds kaut kur. Vispār nekā. Kaut kāds kosmos. Makšķernieka vispār kā uz neapdzīvotas planētas. Visi cilvēki man pametuši un zivju atrunā, tikai putni. Nekā nav. Bankrots. Beidzot ir nākie. Es viņas redzēju, ka viņas te ir, nekāda noplēsusies, nāstolīga. Pirmā laikam ir vienīgā līdaka. Uz džerku. Nē, bet uz šito te lielo gumiju. Bet es redzēju arī lielākas. Paskaties, viņi ir piepēdis. Viņi noplēsusies. Nāca pakaļ. Pie laivas ieraudzīja apstādinājumu un vizu viņu paņēma. Izskatās, ka viņas tagad nārsto. Noplēsusies un ikri pilni. Un šito man zaļo lielo uztver kā konkurentu. Viņi drīzāk grib kauties mums ēst. Tur arī var būt tā sāls, kāpēc viņas tagad neņem. Vismaz šajā līcī, kur tie
Priekšī ir arī līdekas, jo viena bija vēl copre, norāvās. Sveici uztaisīt. Pie laivas redzēju vairāk kārt līdekas. Sekls te kaut kāds 70 centimetri. Silts līdzis tāds. Un tu te arī pusē. Nu jā, re. Noslēdzies manas 3 dienu Hālandu sprints. Protams, 3 dienas pirmai reizei vienam pašam braucot bez gida, bez nekā. Tas ir izaicinājums un kā parasti sajēga rodās pēdējā dienā kaut kāda, ja to var nosaukt par sajēgu. Varbūt dažam noderēs kaut kāds no tā, ko es saku. Beigās sapratu, ka līdekas vēl nav izārstojušas. Vienu līci atradu, kurā silts ūdens izskatījās un tur pirms tam nārstoja brekši. Nu, nenārstoja vēl, bet gatavojās. Viņi tur grozījās un līdeka arī izvilka, ko vienīgā līdeka ar ikriem ikri pilna laivreku piešpļāva. Acīm redzot, tāpēc neēd, bet braukājot tur skatos, var redzēt līdekas aizpeldi. Vairās no tā vizuļa. Nu, lūk, brauciens par savu laivu. Varbūt kādam noderēs informācija, kur atrast slipus. Ir tāda mājaslapa ifiske.ax. Tajā ir atrodams gan informācija par licenzēm. Var arī licences nopirkt, zonas, rampas. Rampas viņiem labas. Nu, lūk. Secinājums tāds, ka droši vien esmu par agri atbraucis, jo laiks bija augsts riktīgi. Te vēl pagājušā nedēļa ziņās pirms tam skatījāmies, ka sniegs vēl bija. Un zīmīgi, ka tās copas un vairāk, teiksim, kur vispār zīvis bija tādā vietā, kur ir ūdens duļķeņas. Nezinu, vai tā ir sakritība vai kā, bet reāli duļķeņas ūdens. Vai tur tie brekši sakuļi viņu to ūdeni, tādu duļķēni. Jo pārsvarā visur ir tā kā akvārijā ūdens, zaļš un caurspīdīgs. Nu, lūk, visā visumā jau gāja normāli. Priekš pirmās reizes, es domāju, ir ok. Nākamreiz jāizvērtē vairāk par tiem laikapstākļiem, bet, nu, ja tev jāpasūta pusgadu iepriekš namiņš, ja tu negribi atstāt tos pēdējo brīdi, kad iespējams tu viņu var arī nedabūt, vai arī dabūt ne tur, kur vajag, vai pa lielām naudām. Ja laicīgi grib, tad it kā jau tos atvaļinājumus ar plāno, kā plāno, kad var, nevis kad gribās īsti. Te starp svētkiem sakrita tās dienas, kad var paņemt. Tā ka tā. Nu labi, beidzu savu reportāžu. Čivriu, līdz nākamajiem dziesmu svētkiem. Pastāstīšu vēl vienu labu plusu tēmai par to, ka braukt ar savu laivu uz Ālandiem. Tu vari salikt nejāgā daudz mantas, viņā iekšā tikpat kā piekabē. Pasties, šito visu mašīnā sakrāmē ir reāli. Un plus vēl tev nav jāmaksā par laivas nomu, kas, manuprāt, arī droši vien, ka nav baigi lēta. Man liekas, ka tās izmaksas uz prāmi nosacīt to. Un tev ir visi savi pričindāļi, ierastai eholoti, visas lietas. Tas tā, padoms, liek aiz auss.